Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām apustuļu darbu grāmatas otrajā nodaļā, kur sākot ar pirmo pantu tā mēs lasām. Kad pienāca vasaras svētku diena, visi bija sanākuši kopā. Pēkšņi no debesīm nāca šņākoņi, tāda kā stipra vēja brāzma, un piepildīja visu namu, kur viņi sēdēja. Un viņiem parādījās it kā uguns mēles, tās sadalījās un nolaidās uz ikvienu no tiem, un visus piepildīja svētais gars. Un viņi sāka runāt svešās mēlēs, kā gars viņiem deva izrunāt. Bet Jeruzalemē dzīvoja jūdi, dievbīgi vīri no visām pasaules tautām. Kad šīs skaņas kļuva dzirdamas, daudz ļaužu pulcējās un visi bija lielā apjukumā, jo katrs dzirdēja tos runājam savā valodā. Visi bija izbijušies un neziņā, un cits citam jautāja, ko tas nozīmē. Bet citi izsmējīgi sacīja, tie ir sadzērušies jaunu vīnu. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs ar Tavu pašu klātbūtni un gudrību, ka mēs varam katrs saņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kā jums liekas, vai varētu tā būt, ka dažkārt tāda pilnīga bezspēcība, pilnīga padošanās, ka dažkārt tāda lieta var būt atslēga uz atpestītu un spēka un prieka pilnu dzīvi? Tieši tāds ir vasaras svētku rīta lielais jautājums. Jo redziet, šī diena ir pilna ar radikāliem kontrastiem. Vasaras svētku dienas rītā Jēzus mācekļi ir sapulcējušies vēl ar vienais slēgtām durvīm. Kaut kur sirds dziļumos viņi ir sākuši ticēt, ka notikumi Jēzus dzīvē nebija nedz nejaušība, nedz kāda sagrāve, ka tas viss ir bijis Dieva darbs un tāda brīnumaina Dieva žēlstības izpausma. Viņi ir sanākuši kopā uz lūkšanu, viņi tic, viņi ir augšām celšanās liecinieki. Un tomēr šīs slēgtās durvis, norobežošanās no pasaules, runā skaidru valodu. Viņi iespējams ir noticējuši, un tomēr jūtas bezspēcīgi pasaules lielo norišu priekšā. Varbūt arī mēs katrs pazīstam šādu stāvokli, kad dzīvē notiekošais, nu vismaz ārēji, ir pretrunā mūsu ticībai, mūsu pārliecībai par to, kā lietām vajadzētu notikt. Mēs to it kā zinām, bet skatoties uz savu dzīvi neredzam. Ja mums kāds atnāktu un jautātu, vai tu tici, ka Dievs ir labs, vai uz Dievu var un vajag paļauties, mēs, protams, atbildētu apstiprinoši. Un tomēr tik vien mums pietiek spēka, kā sanākt kopā ar kādiem vēl sev līdzīgi domājošiem, aiz slēgtām durvīm norobežojoties uz mirkli no dzīves problēmām, lūdzot, aizlūdzot un cerot uz kādu nezināmu brīnumu. Tāds ir vasaras svētku dienas iesākums. Taču turpinājums ir galēji neparasts. Ar mācekļiem notiek kāda galvu reibinoša pārmaiņa. Viņu tikšanās rezultāts ir negaidīts. Tās pašas dienas vakarā mēs viņus atrodam izlauzušos no šīs slēgtās telpas, drosmīgus runāt un liecināt, spēka pilnus ne tikai pašiem dzīvot, bet nest dzīves cerību arī citiem. Tas, kas turēs tām slēgtajām durvīm, sirds dziļumos ir ticis, ticēts, tas tagad ir iznests uz dzīves skatuves priekšējām rindām. Un tūkstošiem cilvēku
ir aizrauti līdz kā milzu vētrā. Kā tas ir iespējams? Un kā tas var notikt arī pie mums? Cik žēl vai ne, ka mēs nevaram pa atslēgas caurumu tā paskatīties un ieraudzīt un piedzīvot, ko un kā īsti tad mācekļi darīja, kā viņi tur satikās un lūdzās vasaras svētku dienā. Ja vien mēs to varētu, tad jau droši vien mēs tiktu pie pareizajām uzvaras atslēgām, vai ne? Mēs varētu sacīt, nu redziet, šeit mums ir metode, darīsim tā un tā, un tad svētais gars nāks par mums, un nekas mūsu dzīvē vairs nebūs neiespējams. Piemēram, mēs lasam, ka mācekļi sāka runāt dažādās valodās vai runāt mēlēs, kā mēs sakam. Varbūt tā ir atslēga. Varbūt imitēsim šo pieredzi, un tad visi mūsu jautājumi atkritīs un nokārtosies. Kaut gan, kā mēs lasam šeit Bībeles tekstā, šī runāšana mēlēs ir svētā gara nākšanas rezultāts, nevis iemesls vai vēl jau vairāk līdzeklis, kā sasniegt svētā gara klātbūtni. Jā, ka mēs varētu ieraudzīt, kas tur aizslēgtajām durvīm notika. Un vispār, kāpēc apustuļu darbu grāmata mums par to tiešā veidā nestāst? Bet ziniet, dažkārt varbūt klusums un kādas lietas nestāstīšana ir varbūt uzrunājošāk par jebkuriem vārdiem. Īstenībā varbūt vasaras svētku noslēpums ir tik ļoti skaidri mūsu priekšā nolikts un aprakstīts, ka skaidrāk to nav iespējams izdarīt. Jo padomāsim vēlreiz, kāpēc mācekļi ir sapulcējušies aiz slēgtajām durvīm. Nu, tam ir viens vienīgs iemesls. Viņi sajūt savu vājumu. Savu nespēju un neprasmi stāties pretī pasaulē tās pārbaudījumiem un izaicinājumiem. Viņi gan tic Kristus vārdam, bet pasauli Kristu ir atraidījusi, un viņiem nav ne jausmas, ko iesākt un ko varētu tādu izdarīt, lai pasauli pieņemtu Kristus vēsti un beigu beigās arī viņus pašus. Un šīs bailes, šīs lielās bailes, šīs sajūta, ka es netikšu galā ar savas dzīves izaicinājumiem, ka es beigu beigās nespēju un nespēšu visu nokontrolēt, kas manā dzīvē notiek, ka man īstenībā, lai kā es ticētu, nav tāda laba risinājuma manām akūtajām, svarīgajām problēmām. Šī sajūta kādā brīdī tevi pilnīgi iztukšo un beigu beigās paralizē. Tā liek tev beigu beigās paslēpties aiz mūriem no visa. Izmisīgi lūgties, lai Dievs tev palīdz, izmisīgi, protams, meklēt izēju, bet kaut kur sirds dziļumos šaubīties vai vispār tāda izēja ir iespējama. Varbūt citu cilvēku dzīvē jā, bet manas lietas ir kā smagi akmeņi, ko nespēju kustināt. Jā, mācekļi ir sanākuši kopā lielā mērā savas bezspēcības dēļ. Un tad mēs esam aicināti mazlietiņi ielikt sevi viņu vietā. Ielikt savas problēmas un savus izaicinājumus šajā situācijā. Un pajautāt šorīt, vasaras svētku rītā, kas ir tas, no kā mēs savā dzīvē visvairāk baidamies. Kas ir tas, ko mēs nespējam nodrošināt, pasargāt. Varbūt, ko mēs nespējam izlabot no tā, kas ir noticis. Kas ir tās situācijas mūsu dzīvē, par kurām mēs zinām, tās nav pareizas, bet mums pietrūkst gudrības un spēka un veiksmes, lai kaut ko mainītu. Un, kad mēs atcerēsimies šīs lietas, mēs sapratīsim mācekļu sajūtas. Šo problēmu priekšā mēs ļoti bieži sastingstam, un to vien spējam kā kaut ko gaidīt. Varbūt Dievs palīdzēs, varbūt kaut kas pats no sevis notiks. Bet mācekļi toreiz izrāvās no šīs katram cilvēkam pazīstamās paralīzes. Viņi pārvērtās un atjaunojās.
kļuva Dieva gara piepildīti cilvēki. Viņi sāka beigu beigās aiz prieka un brīvības sajūtas gavilēt un lēkāt gluži kā traki, tā kā apkārtējie sāk ar tādu ironiju sacīt, vai tik šie nav apreibinājušies ar jaunu vīnu un tāpēc tik priecīgā prātā. No kurienes tas viss? Un kāds ir noslēpums? Nu sakiet, kas man ir jādara, lai es varētu panākt līdzīgu efektu savā dzīvē? Kā man ir jālūdz? Ko man ir jālūdz? Kādā veidā man tas ir jādara? Dodiet metodi, lūdzu, lūdzu. Jo ja mums būtu šāds gars, kas spēj kalnus gāst, pilsētas ar kājām gaisā apgriezt, vai tad mēs nevarētu labi dzīvot? Ja vien mums būtu šis gars, ko man darīt? Un redziet, tieši šajā kontekstā Bībeles teksta zīmīgā klusēšana, šis ļoti lakoniskais veids, kā tas tiek aprakstīts, ir ļoti uzrunājošs un ļoti paskaidrojošs. Jo redziet, svētā gara noslēpums, ja mēs atmetam visādas muļķības un ārējas iedomas, svētā gara noslēpums nav lūkšana tehnikas, cilvēka kaut kādas īpašas garīgas spējas, kaut kas, ko mēs tagad izdarīsim. Bet ziniet, kas ir svētā gara noslēpums? Ļoti paradoksāli. Svētā gara noslēpums ir šī mūsu bezspēcība, kuras rezultātā mēs esam absolūti tukši un gatavi padoties. Un ļaujiet man paskaidrot. Tas vislabākais piemērs, kur šis svētā gara satveršanas princips parādās, ir atrodams tā sauktajā 12 soļu programmā, kas, kā varbūt daudz jūs zinat, ir tāda speciāla garīga sistēma, kuras mērķis ir palīdzēt atkarībās un līdzatkarībās nonākušiem cilvēkiem. Kā jūs zinat, atkarība, tā vienkāršot izsakoties, nozīmē nespēju kontrolēt savu dzīvi un savu rīcību attiecībā pret atkarības objektu, vai tas būtu alkohols, vai spēles, vai kāda cita destruktīva darbība. Un līdzatkarība savukārt nozīmē, ka tu nespēji kontrolēt otra cilvēka destruktīvo rīcību. Dzīvojot līdzās kādam, kurš ir kļuvis pilnīgi neadekvāts un izvēlējies sevi iznīcināt, tu dari sākumā visu iespējamo, lai kaut kā palīdzētu, lai kaut kā mēģinātu šo situāciju risināt, un rezultātā it kā būdams vesels, tu esi kļuvis nemazāk slims, jo tagad tu esi apsēsts ar vēlmi kontrolēt un izglābt no tā posta otru un sevi, nemazāk, kā tas otrs ir apsēsts ar savu atkarību. Un kaut arī par laimi varbūt šī problēma neskar gluži mūs visus un vienmēr, bet tas ir tāds ļoti labs piemērs vienai ļoti uzskatāmai situācijai, kur cilvēki beigu beigās, ir spies sacīt, mēs esam bezspēcīgi kaut kā lielāka priekšā, savas vai citu cilvēku destruktīvās vēlmes un rīcības priekšā. Un beigu beigās mēs esam uz dzīvības un nāves robežas. Un lūk, lai šo briesmīgo situāciju varētu pārspēt, ir patiesībā diezgan maz risinājumu. Un viena no tām grūtākajām lietām, un reizē pašām iedarbīgākajām un spēcīgākajām lietām ir pirmie soļi šajā 12 soļu programmā, kur sanākuši kopā, bieži vien anonīmi, lūkais slēgtajām durvīm, cilvēki kopīgi mācās saprast, kā tad, lai mēs dzīvojam tālāk, ko lai mēs daram ar sevi un savu dzīvi, kas negrib pakļauties mūsu kontrolē, kas pretojas tam, ka mēs beidzot to sakārtosim. Un var jau būt, ka jūs zinat, kādi ir pirmie soļi, bet es jums to atgādināšu. Pirmais solis saka, mēs atzinām savu bezspēcību šīs mūsu nomācošās problēmas priekšā. Otrais solis, mēs atzinām, ka vienīgi augstāks spēks, lielāks spēks par mums var mums palīdzēt. Un trešais solis. Mēs uzticējām savu dzīvi šim augstākajam spēkam,
kā mēs katrs to saprotam. Jā, trīs vienkāršas lietas. Atzīt savu nespēku, kontrolēt šo pasauli. Atzīt Dieva spēku un uzticēt savu dzīvi Dievam. Vienkāršas lietas, vai ne? Jā. Ļoti vienkāršas. Visiem pieejamas. Tur nav nekā tāda, ko mēs nevarētu izdarīt. Un tomēr visbiežāk ir nepieciešami gadi un dažreiz galējas izmisums, lai tu šos soļus uzdrošinātos izmēģināt un spert. Šie vienkāršie soļi ir tik grūti, tāpēc, ka tie darbojas pilnīgi pretēji mūsu dabiskajai domāšanai. Kas notiks, ja es palaidīšu vaļā savus centienus, savu dzīvi izglābt? Kas notiks, ja es pārstāšu rūpēties, ja es pārstāšu uztraukties un nervozēt? Kaut gan, ja mēs tā labi padomājam, šī mūsu uztraukšanās un nervozēšana un šī mūsu dabiskā domāšana un cenšanās otra cilvēka vietā izdarīt izvēles un savu dzīvi sakārtot. Tieši tā jau kā reiz mūs ir novedusi šajā sarežģītajā situācijā, kur mums ir kauns un mēs nevienu negribam redzēt. Mums ir vajadzīga citāda domāšana. Kaut kas pilnīgi savādāks, lai kaut kas tiešām mainītos. Un redzēt, kaut arī to sauc par 12 soļiem, tie patiesībā pat nav nekādi soļi. Tā kā reiz nav kaut kāda īpaša metode, ar kuras palīdzību tagad atgūt varu par savu un citu cilvēku dzīvi. Tieši otrādi. Ja mēs ejam šo garīgo ceļu, tad pirmā brīdī liekas, ka kontrole vispār tiek pazaudēta, jo viss, ko tu dari, tu atdod sevi Dievam. Tas taču nevar būt tik vienkārši. Nē, nē, pagaidiet. Vēl ar mani nav tik traki, lai man vajadzētu tagad pilnīgi padoties. Mācītāji, es vēl nepadošos. Es vēl, jūs redzēsiet, es uzvarēšu. Atdot sevi Dievam. Tas ir tik ļoti biedējoši. Tad tie taču neesam vairs mēs. Tas ir viņš, kas turpmāk lietas vada. Bet tas paradoks ir, ka kontrole tiek atgūta, tikai tā nav vairs mūsu kontrola. Tā ir Dieva klātbūtne un Dieva vara. Un redziet, es jums stāstu šo garo piemēru tāpēc, ka vasarsvētku rīta brīvība, jaunā dzīve, tā enerģija, spēks, cerība, prieks, ko mēs pamanām šajos mācekļos, ir saistīts nevis ar to, ka tur aiz tām slēgtajām durvīm viņi būtu beidzot kaut ko tādu izdarījuši ar sevi, kā rezultātā kļuvuši citi cilvēki. Tas nav saistīts ar to, ko mēs varam izdarīt, lai savas dzīves sakārtotu, savas attiecības uzlabotu, ticību nostiprinātu, slimības izdziedinātu. Tieši to mēs visticamāk esam centušies un daudzreiz jau mēģinājuši. Kamēr mēs ceram, ka eksistē tehnika, ar kuru mēs spēsim lietas sakārtot, mēs nedodam pa īstam vietu Dievam. Dīvainā kārtā tas dažkārt traucē darboties tam garam, kurš ir radījis šo pasauli. Un mūsu centieni palīdzēt citiem un sev, neļauj tiem citiem augt, un neļauj arī mums beigu beigās gūt uzvaru. Jo redziet, Dieva gars ir varens. Patiešām Dievs var izdarīt daudz vairāk, nekā mēs visi šeit kopā. Dieva gars ir kā uguns, kā vētra, bet mums par pārsteigumu viņš ir arī maigs. Tāds, kurš ļoti respektē mūsu lēmumus. Viņš mums nekad neatņem mūsu kontroli. Mēs varam to atdot viņam. Vasarsvētku dienā jūdi svinēja pirmo agro ražu. Vasarsvētki nozīmē ražas svētki. Pirmās ražas svētki.
Un tad atļaujiet man ar tādu nelielu ironiju jautāt jums. Nu, ko mēs esam ar jums tā izdarījuši, lai iestātos pavasars? Iedomājieties, ārā ir sākusies vasara. Nu, kā mēs esam dabūjuši to gatavu? Kā mēs to spējām? Kā mēs tā uzvarējām to cīņu ar ziemu un augstumu? Nu, jā, nu, tādi absurdi jautājumi, vai ne, jūs jau saprotat? Vēl vasarsvētkos jūdi svinēja bauslības došanas svētkus. Dievs tautu bija izvedis no Ēģiptes un tuksnešu vidū atvedis pie Sīnai kalna, kur Mozus saņēma 10 baušas no Dieva rokām ar paša Dieva pirkstu rakstītus akmens plāksnēs, principus, kas nodrošina cilvēku spēju dzīvot kopā ar citiem. Un atļaujiet man jautāt, ko mēs esam darījuši, lai šie baušļi mums tiktu doti? Kā mēs to panācām, kā mēs to nodrošinājām, kā mēs dabujām gatavu to? Ak, nē, tā jau nemaz nebija mūsu cīņa. Ne jau mēs to izcīnījām, ne jau mēs to panācām. Ja izrādās gan laicīgās, jeb fiziskās pirmās ražas, gan arī garīgās, jeb morālās, pirmo baušļu došanas lietās, mēs esam tikuši Dieva apdāvināti. Pavasars mūsu dzīvē, pirmā raža, vai tā būtu par runa par tīrumiem vai cilvēku sirdīm, tā nav mūsu lūkšana, mūsu garīgo panākumu, mūsu kontrolas jautājums. Drīzāk tā ir daļa no Dieva žēlastības pilnajiem darbiem. Mēs paši esam viņa darbs. Visi mūsu centieni ir pielīdzināmi gluži vai nekam Dievu priekšā. Mūsu centieni bieži vien ir tikai nervozēšana un sāpīgi pārdzīvojumi par tēm, nu kāpēc tas pavasars nenāk. Bet vai tad mēs varam ar savām raizēm pātrināt pavasara atnākšanu? Vai mēs varam ar to, ka mēs bēdājamies izmainīt kaut vienu lietu šajā pasaulē? Vai mēs varam ar savu nespēku aizskavēt Dieva spēku? O, nē. Mūsu nespēks bieži vien neko nedod, bet par laimi arī nespēja aizskavēt Dieva darbus. Mūsu vaimanas nav nepieciešamas, lai zeme turpinātu riņķot ap sauli. Un redziet, tas ir ļoti biedējoši ļauties Dievam tā līdz galam. Nu tā patiešām saprast, ka manā dzīvē viss, ko es varu izdarīt, beigās ir atkarīgs no viņa svētības. Viss, ko es cenšos izdarīt, bieži vien ir tikai mana iedoma. Tas ir ļoti neparasti atzīt savu sakāvi. Un vēl jo neparastāk ir piedzīvot to, ko vasarsvēt grib mums iemācīt, ka mēs patiešām tiekam izglābti un mūsu dzīves tiek sakārtotas. Un mēs uzvaram caur to, ka mēs atzīstam savu sakāvi. Un mēs saprotam savu iespēju robežas. Nu, kas var kaut ko tādu izdomāt? Vai tad nevajag saņemties? Vai tad nevajag vienkārši izturēt? Saņemies. Iztur. Bet šis zīmīgais klusums Bībeles tekstā saka, ka tik ilgi, kamēr mācekļi turpināja baidīties, raizēties un aiz durvīm satraukti domāt, ko lai mēs tādu izdaram, ka mūsu vēsts izplatās, viņi palika paralizēti. Bet tajā dienā, kad viņi saprata, Dievs mūs ir apdāvinājis ar jaunu ražu, Dievs mums ir devis savus likumus, viņš ir mūsu ticības avots. Viņi beidzot nolaida savus ieročus un izplita savus rokas. Un šajās rokās Dievs ielika viņu nākotni.
Viss, ko es spēju vai nespēju, ir mazs piliens jūrā. Dieva mērogi ir daudz plašāki par mani. Un tieši tajā brīdī, kad beidzas tehnikas un beidzas paņēmieni, kad cilvēks apzinās savu nevarību un atdod visu sevi Dieva lielajās rokās, viņā uzaust jauna dzīve. Un miniet, tas ir, ko mēs esam aicināti šajā pašā mirklī šodien darīt un piedzīvot. Jā, jā, iztukšoties, atzīt savu nespēcību, atzīt Dievu spēku un atdot sevi Dievam. Par spīti savām bailēm, par spīti sajūtai, ka es zinu labāk, par spīti tam, ka man liekas, ka es nespēju līdz galam ticēt. Ļauj Dievam. Ļauj Dievam. Ļauj Dieva garam darboties. Ļauj notikt tam, ko varbūt tu nemaz īsti nevar aizskavēt. Ļauj Dievam parūpēties par sevi. Jo vienīgi viņam nav nekā neiespējama, vienīgi viņš redz pāri pat par šīs pasaules mērogiem. Tev varbūt ir grūti, tev ir smagi, tu esi nocīnījies. Un tomēr atceries, ceļš uz Dieva spēku, ved caur cilvēku nespēku. Tad, kad tu atdod sevi viņam, viņš tevi saņem un nes. Jā, šodien šajā pašā mirklī spērsim šos trīs soļus, kas ved laukā no baiļu un izmisuma cietumiem, kas mūs izved vasaras svētku rīta spožajā gaismā, kas piepildi sirdi ar spēku, ar spēju saprast citus, piedot un mīlēt. Bet vasaras svētki nav paņēmiens. Vasaras svētki ir atteikšanās no paņēmieniem. Tā ir ļaušanās tam, ka ja es esmu dzīvs, Tad tas nozīmē, ka Dievs ir ar mani. Viņš mani redz. Un es drīkstu ļauties šai plūsmai, kas nāk no debesīm, nevis no manis. Un ziniet, ja mēs esam mazliet godīgi, mums jau nav nemaz daudz variantu. Vai tad mēs varam? Bez Dieva visu nokārtot. Vai tad mēs varam izraut savu dzīvi no Dieva rokām? Vai tad mēs varam nebūt daļa no viņa pasaules? Bet ja mēs tādi esam, tad arī ļausimies tam, kam esam ticējuši, ko Kristus mums ir atklājis. Mēs esam labās rokās. Dievs ir labs, viņš ir labs, Un ir bijis labs vienmēr, un ir tāds arī šajā brīdī. Ļausim viņam uzvarēt mūsu vietā. Tik vienkārši, tik grūti, un reizē tik tuvu mums katram ir šis vasaras svētku brīnums. Lielais spēks un lielā uzvara, bet tā vairs nav mūsu. Tā ir Dieva uzvara. Ko mēs šodien svinam. Āmen.